Latvijas goda aplis aizvadītajā nedēļas nogalē piestāja Pļaviņu novadā, kur šis pasākums tika atzīmēts ar piektdienas pēcpusdienas pikniku Pļaviņu pļavā. Šāds pasākums Pļaviņās Daugavas krastā tika organizēts jau otro reizi. Lai gan pirms sākuma pļavu kārtīgi izmērcēja vasaras lietus, iedzīvotājus tas neizbiedēja, un vakara gaitā pļavā parādījās arvien vairāk piknika vietu. Pašvaldības aicinājumam padomāt par savas piknika vietas noformējumu atsaucās visi dalībnieki. Katrs kolektīvs bija padomājis par interesantu dizainu, piemēram, Pļaviņu jaunieši no iniciatīvu centra ideja bija sarūpējuši laivu. Mēs vēsturiski skaitāmies kā plosnieku pilsēta. Pirmais, kas ienāca prātā, tas noteikti bija laiva. Kopīgiem spēkiem mēs to ņēmāmies, tīrījām veco krāsu nost. Jā, plānos bija, protams, pārkrāsot, bet tas būtu pārāk tāds laikietilpīgs process un arī laivas saimnieks tā kā, iebildi par tādu ideju. Bet noteikti mēs to izdarīsim arī pēc svētkiem, to laivu pabeigsim līdz galam. Cik vecs ir šī laiva? Laiva ir vairāk kā 30 gadi. Piknika vietu ierīkotāji pretendēja uz balvām, tādēļ visi bija pacentušies. Tā kā uz dziesmu svētkiem aicina tikai tautu deju un tikai kuri vīrieši, tad mēs šinī gadā esam paņēmušas vīriešus, lai mēs nākošā reize arī tiekam uz dziesmu deju svētkiem un lai mēs varam arī piedalīties. Vai lietus nenobiedēja? Tas jau pierasta lieta. Pļaviņās un piknikā. Katru reizi. Tā ir tradīcija, kā Jāņos. Gluži kā Jāņos šoreiz tomēr nebija. Latvijas goda aplis drīz vien aizdzina prom visus lietus mākoņus. Pasākuma goda saimnieku lomā bija ījutušies Pļaviņu novada domes pārstāvji, priekšsēdētājs Aigars Luks un deputāte Silga Stučka. Šogad tiekamies piekdienas pēcpusdienas piknikā Pļaviņu pļavā. Pasākumā, kurš noteikti jau otro reizi. Pirmā reize mums bija Pļaviņu pilsētas 90 gadu ietvaros. Pēc šī pasākuma, kas notika Pļaviņu pilsētas svētku ietvaros, mēs saņēmām daudz labas atsauksmes un vēlējām atkārtot šādu pasākumu. Un šogad mums ir tā vienreizējā iespēja šo pasākumu piekdienas pēcpusdienas pikniku Pļaviņu pļavā jau atkārtot un svinēt Latvijas simtgades un arī dziesmu un deju svētku ietvaros. Mēs godināsim mūsu senās un labās dejotājas, kas kādreiz uzsāka dejot tautas deju ansamblī Daugaviņa, ieguva šo tautas deju ansambļa nosaukumu. Godināsim arī cilvēkus, kas ir daudz ieguldījuši gan, lai mūsu kolektīvi uzstātos dziesmu svētkos gan koros, gan deju kolektīvos. Svētku koncertu Es dziedu, es dejoju Latvijai atklāja Pļaviņu jauniešu deju kolektīvs Daugaviņa, kas turpina kādreizējā, bet vairs nepastāvošā tautas deju ansambļa Daugaviņa tradīcijas. Daugaviņa, kas šogad svinētu 70 gadu jubileju, bija viens no pirmajiem kolektīviem republikā, kas ieguva prestižo tautas deju ansambļa nosaukumu. Tādēļ Latvijas goda apļa pasākumā godināti tika visi šī ansambļa dejotāji. Viņu vidū arī Velta Kaņepēja, kura ir arī šī gada dziesmu un deju svētku vēstnesa Pļaviņu novadā. 10 gadiņi tika nodejoti no 60. līdz 70. gadiņam. Kolektīvs bija ļoti jauks. Braucām. No sākuma mums nebija autobusa, mēs smagajās mašīnās, koferīšu ciekšā. Ar vārdu sakot, nekas labāks nevar būt. Mēs tagad kavējāmies atmiņās un dikti jauki. Jā, tad jūs arī pozitīvi vērtējat to, ka ir iespēja arī bijušajiem dejotājiem satikties un parunāties. Jā, un mēs dejojām gan latviešu, gan baltkrievu, gan leišu, gan igauņu dejas. Tāpat godināta tika ilgadējā kora diriģente un skolotāja Staņislava Kalniņa un Pļaviņu kultūras nama kādreizējais direktors Vilis Stakle. Emocionālu baudījumu svētku koncertu apmeklētājiem sniedza Pļaviņu novada amatieru mākslas kolektīvi, deju kolektīvi Daugaviņa un Vidupe, vokālais ansamblis Dzirnas, folkloras kopa Āre, vokālais ansamblis Zīle un senioru vokālais ansamblis Ābeļziedi, kā arī koris Loreleja. Koncerta noslēgumā uz skatuves pulcējās visi kolektīvi, lai kopā ar apmeklētājiem vienotos Pļaviņu novada himnā. Pēc koncerta par jautru un kustīgu atmosfēru gādāja Pļaviņu novada Vietalvas pagasta līnīdeju kolektīvs Smaidas. Savukārt vakara turpinājumā klātesošos priecēja rumbas kvartets un uguns šovs.
Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.